nomest no amata. Vai jūs esat pilnīgi pārliecināts par to, ka izdosies amatu saglabāt? Mēs domājam, par kādam 40 minūtēm, varbūt pa stundu mēs to diezgan tehnisku sēdi pabeigsim. Nu, un turpināsim tālāk strādāt. Jums ir 38 deputāti koalīcijā. Vai ir pilnīga pārliecība, ka visi nobalsos par jums? Ne, visi nenobalsos. 5 ir atvaļinājumi. 3 un 3 būs uz vietas. Mēs cilvēkus nerausim no atvaļinājuma, tāpēc, ka kādam no opozīcijas ir ienacis prātā uztaisīt tādu šovu. Runājot par opozīcijas pārmutumiem, opozīcija tātad jums pārmet nedemokrātisko vadības stilu, privātu biznesa interešu lobēšanu, kā arī nesaimnieciskumu un naudas izšķērdēšanu tādos apšābāmos un nekvalitatīvos projektos, kā viņi to sauc, kā piemēram Liv Rīga. Vai jūs varat droši teikt, ka šiem pārmutumiem nav pamata? Nu, sāksim ar to pašu Liv Rīga, ko es minēju, no tā drausmīga sarakstā. Mēs visi redzējām, ka jaungadā, uz vecgada beigas, bija pārpildīta vecrīga ar turistiem. Tas ir fakts. Un tas nozīmē, ka viss tas baumas un viss tas bažas, kas bija izteiktas par naudas izšķērdēšanu, par naudas nozagšanu, tas viss ir bijām vienkārši mēli. Mēs redzam, ka šis Liv Rīga projekts ir veiksmes stāsts. Cilvēki ir atbraukuši uz Rīgu, gan no rietumiem, gan no austrumiem. Mēs redzam parpildītas lidmašīnas, mēs redzam pielikts vagonus pie vilcieniem no Maskavas, mēs redzam parpildītas veikalas, kuru ārzemnieki pirka uz mūsu izpārdošanam preces. Šis bija veiksmes stāsts. Un visais pārējais arī tas pats piemērs, ko bija ar Liv Rīga. Liv Rīga strādā un strādā ar vispārējiem projektam, vispārējais idejas. Nedemokrātisks vadības stils ir vēl viena lieta, ko jums pārmet. Koalīcija ar 38 balss. Tas ir koalīcija no divam partijām. 38 balss mums ir tāpēc, ka pa mums nobalsoja vairāk nekā pusi no rīdziniekiem. Un tas nozīmē, ka vairāk nekā pusi no rīdziniekiem uzticēs mums vadīt Rīgu. Mēs uzņemamies pilnīgi atbildību par visu labu, kas ir noticis un notiks Rīga, un arī par visu sliktu. Un mēs tā arī tā strādāsim. Tas ir pilnīgi normāli, ka, piemēram, Amerika ir divas partijas, republikāņi un demokrāti, tie, kas pie varas atbild par visu, un viņi arī valda par visu valsti. Kā jūs prognozējat, kāda vispār rīt varētu izskatīties šī sēde, ņemot vērā to, ka to vadīs viens no opozīcijas līderiem, Ģirds Valdis Kristovskis? Mēs pieliksim Kristovska kungam tehnisku cilvēku klāt, viņš parādīja to Kristovska kungam, ka tas pogas ir jāspiež, un kā ir apieties ar atbilstošu tehniku un viss. Vēl par valdības lietām. Šobrīd valdībā notiek regulāras domstarpības, ministri ceļās kājās iet prom no valdības sēdēm. Kā jūs vērtējat valdības darbu? Jebkura valdība patreizē parlamenta ir nebūs veiksmīga, jo nevar normāli strādāt koalīciju no 5 partijām. Pie tam, kad visam 5 partijām ir tik lielas domstarpības. Un ir grūti pateikt, kura no partijām ir ļaunāka, tā partija, kas ir, piemēram, vai tas partijas, kas ir novedūši valsti līdz krīzi, vai, piemēram, tā partija vai tas partijas, kas mēģina iziet no krīzes atņemot pensijas pensionāriem. Un līdz ar to būs nemietīgi konflikti, un neviena valdība līdz šī gada oktobrim nebūs stabila. Tad šajā saimā nekas labāks nav pieejams? Ir iespējams marginālā labākas kombinācijas, bet, teiksim, no stabilitātes viedokļa visas koalīcijas nebūs stabilas. Tad jūs prāt, kāds varētu būt risinājums? Vai ir redzams risinājums šajā situācijā? Ir jāgada oktobris. Pēc būtības oktobris dos valstī izredzes dabūt, ja ne labāko, vismaz stabilāku koalīciju. Un es atkal atgriezīšos pie Rīgas domes. Mums var parmest daudz ko, bet mums koalīcija strādā. Pareizi vai nepareizi, to parādīs pēc 4 gadiem jaunas vēlēšanas. Bet mēs esam ricipspējīgi, mēs varam pieņemt jebkuru lēmumu. Jo mums ir tikai divas par... šā gada oktobra saskaņas centrs ir gatavs iesaistīties valdībā? Saskaņas centrs vienmēr ir gatavs paņemt atbildību par to, kas notiek valstī un strādāt valsts laba. Bet atkal mēs šaubos, ka mēs varētu strādāt, piemēram, koalīciju atgriezīšos pie tā paša piemēra, kas pieņemt lēmumu nogriez pensijas. Un mēs varētu strādāt koalīcijā tikai pie nosacījuma, ka mēs varam rīkoties tā, kas ir atbilstoši mūsu ideoloģiskam nostādnam. Jūs minējāt, ka ir jāgaida līdz oktobrim. Vai jums ir pārliecība, ka valdība tiešām arī noturēsies līdz oktobrim? Šaubos. Šaubos gan. Es domāju, ka mars tas varbūt izšķirošais mēnesis, kad šī valdība kritīs. Vai saskaņas centrs ar kādu runā vai ar jums tiek runāts par iesaistīšanos citas valdības veidošanā? Mēs paskatīsimies, kas notiks marta pirmam kartam. Bet šobrīd, kad sarunas notiek? Visi runā ar visiem. Tas ir nemietīgs process, tā ir politika. Bet konkrēti pa lietu varēs runāt tikai, kad mēs redzēsim šo gadu martu. Kas martā, jūsprāt, notiks? Kāpēc marts ir tas, kas varētu būt izšķirošais laiks? Tas ir psiholoģiski, jo cilvēki februāri saņems pirmas vēl vairāk samazināts algas.
Vēl nav pavasaris, vēl ir tā diezgan tumši, un tas ir laiks, kad tiešām. Neizpratne sabiedrība var parvērsties par kaut ko lielu, un valdība būs piesaistā vienkārši aiziet. Tad jūs gaidīsiet, kad tauta gāzīs valdību? Es nedomāju, ka teiksim, notikumi līdzīgi 13. janvārim, pagājušā gada jau 13. janvārim, atkārtosies tik liela mēra, ka valdība gazīsies. Bet sabiedrības neapmierinātība ar valdību var augt un augt. Un tur ir vēl kur attīstīties. Ja mēs pieļaujam, ka notiek piemēram jūsu minētais scenārijs par martu, tad vai jūs pieļaujat to, ka saskaņas centrs varētu iet valdībā līdz oktobrim, piemēram? Saskaņas centrs ir gatavs uzņemties atbildību par notiekušu valstī pie nosacījumu. Tas nozīmē strādāt koalīcijai, ka tā koalīcija strādās, ievērot to arī mūsu nostādnēs. Un tas ir sociāli atbildīga politika un arī daudz citu virkni jautājumu. Bet tad šobrīd iet ar iniciatīvu, palaidiet, mēs zinām, kā jādara, jūs neesat gatavi. Mēs neredzam, teiksim, stabilitātes pamats nevienai iespējami koalīcijai šī saimas ietvaros. Tieši tāpēc mēs pirms gada un pirms diviem gadiem runājam par to, ka ir nepieciešams ārkārtas vēlēšanas. Patreiz šis jautājums vairs nav dienas kārtībā, vienkārši nu, pēc Satversmes tas vairs nav iespējams. Un līdz ar to mums ir jācieš līdz oktobrim. Jūs pat, kas varbūt būtu tie spēki, politiskie spēki, kas spētu šobrīd sadarboties labāk nekā tas notiek šobrīd? Arī, piemēram, kopā ar saskaņas centru. Jā, mēs runājam tieši par saskaņas centru. Saskaņas centrs nevarēs sadarboties ar Pilsonisku savienību. Tas mums būs ārkārtīgi grūti, pēc būtības tas nav iespējams. Līdz ar to vienotības veidošana arī aprobežo mums iespējas komunicēt ar jaunu laiku. Jo viņi tagad ir vienota bloka, līdz ar to mums ir grūtāk. Tagad var pateikt, ar ko mēs nevaram sadarboties. Vēlreiz ar Pilsonisku savienību. No cita flanga mums ir mūsu tuvākie sabiedrotie un draugi, tie ir LPPLC. Nu, vispārējais, nu, to rādīs vēlēšanas rezultāts un ko pateiks vēlētājiem. Un tēvzemieši? Nu, tēvzemieši, tas pēc definīcijas, jā, nu, ko mēs tur varētu kopā darīt. Doma šogad darbosies ar būtisku līdzekļu samazinājumu. Kas ir lielākās problēmas, jūsuprāt, ar ko varētu nākties saskarties šogad? Mēs palielinājam finansējumu sociālajā jomā, bet mums ir bažas, ka var nepietikt. Un tas nozīmē, ko, ja tas nepietiek? Tas nozīmē to, ka mums nāksies pēc tam, ja tas nedod Dievs, mēs aiziesim līdz tādam variantam, mums nāksies samazināt vēlreiz citas jomas, jo atkārtoši vēlreiz to sociālu jomu mēs neaiztiksim. Mēs maksāsim tik daudz pabalstus, cik būs prasīts, bet no kā mēs to naudu ņemsim, nu varbūt nāksies vēl griezt. Kuras jomas varētu būt tās, kuras nāksies griezt? Nu, mēs varētu vēl tālāk domāt par štātu samazinājumu, kaut gan mums jau tagad pamatīgi ir samazināts gan štāti, gan atalgojuma fondi. Mums ir apvienot departamentu, varbūt nāktos vēl kādus departamentus apvienot un domāt par citiem jautājumiem, teiksim, no visam citam nozarem, ne nauda pēc būtības. Nu, kas mums ir neaizskars patreiz, mums neaizskarta drošība, mums policija diezgan tā nu, normāli paliek un sociāla joma vispārreiz tagad jau ir krietni zemāk nekā bija iepriekš. Un ja kas nāksies vēl griezt. Un kā piemēram ar lieliem pasākumiem, teikam, arī šā gada dziesmu un deju svētki? Kā ar domas palīdzību? Nu, mums ir atvēlēts finansējums. Ja valsts nenolieks no tā pasākuma, mēs to līdzfinansēsim, protams. Sabiedriskā transporta biļetes jūs sākumā apturējāt to paaugstināšanu, un beigās tas tomēr tika paaugstināts. Es apturēju, kad bija piedāvāts līdz 60 santīmiem, jo 60 santīmi nu, finansiāli viedokļi varbūt būtu apspriežams tik piedāvājums, bet no sociāla viedokļa tas bija pilnīgi nepieņēmami. Un, ka kompromiss parādījās ir par 50 santīmiem, bet šeit arī ļoti svarīgi pasvītrot, ka 65% no pasažieriem brauk ar atlaidēm. Un tas nozīmē, ka 65% no pasažieriem šī gada būs jāmaksā tikpat daudz, kā bija pagājušajā gadā. Ja pensionāri maksā 20 santīmus, viņi arī tālāk maksā 20 santīmus. Plus būs atvieglot sistēmu skolniekiem, ja agrāk bija sistēma, ka skolnieks bija viņam iespēja pa puscenu nopirkt mēneša biļeti, tagad viņam es pieņem no 1. februāra būs iespēja pa puscenu pirkt arī atsevišķi biļetes. Būs arī etalons vienam braucienam tika pa 50 centimēm. Nebūs tā, ka tikai 3 vai 5 braucieniem. Pēc 35% no pasažieriem nāksies pa 10 centimēm maksāt vairāk. Tā ir tad šī atlikusī trešdaļa uzturēs visu šīs lielās atlaides? No, tā bija politiskā izšķirība, vai dot atlaides pensionāriem, skolniekiem, tiem, kam ir grūtāk, un pa 10 centimēm paaugstināt cenas, vai atcelt visas atlaides.
Un es vēl gribu pieminēt, ka tagad par atlaidēm maksa tikai Rīgas domē. Vēl pagājušu gadu vidu krietnu daļu no tam atlaidēm finansē valsts un valdība. Visu valdība nemaksa ne par ko.